Re, viss ēters ir te! Saeimas opozīcija ir savākusi nepieciešamos parakstus parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidošanai par finanšu sektoru tā dēvētā kapitālā remonta sekām. Un šodien ir sasaukta Saeimas ārkārtas sēde, lai balsot par šādas komisijas izveidi. Jā, vairāk par to gatavu ziņot mūsu kolēģi Madara Līcīte, ar kuru šobrīd sazināmies tiešraidē. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Šajā rītā uz sarunu esmu aicinājis vienu no parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidas iniciatoriem, Oļegu Buru, kurš pārstāv partiju Latviju pirmajā vietā. Labrīt! Un kādēļ šāda izmeklēšanas labrīt. Komisija? Un pirmkārt, es gribu atgādināt, ka iniciatīva par Saeimas izmeklēšanas komisijām izveide nāk vairākas Saeimas. Pārsvarā nāk vai no opozīcijām, vai no partijām, kas ir zināmā mērā loģiski nepiedalījis iepriekšējā Saeimā vai valdībā. Nu, un šeit ir līdzīga situācija. Latvijai pirmajā vietā vēl pirms vēlēšanām paziņoja, ka plāno izveidot Saeimā vairākas izmeklēšanas komisijas. Un vienā no tam runāt par mūsu bankas sistēmu, tā saucamo finanšu kapitāla remontu. Un šobrīd iet runa konkrēti. Varbūt par trīs bankam, tas ir PNB banka, ABLV, nu, un šobrīd nesen tā parādījis informācija par to, ka ir aiztaisīta ciet, un vēl, nu, tā jautājumi, kada veidā ar policiju, ar izlaustam durvim, tas ir Baltic International Bank, varbūt, nu, tas ir maza banka, un tur nebija fiziskam personam, mūsu iedzietājiem varbūt nauda, bet par pašu principu. Un, kas nu, ir tas, ko jūs gribat noskaidrot? Runājot par PNB banku, viens no jautājumiem, nu tad kam ir tā vēsturiska loma par to, ka banka ir izlaupīta? Vai bankas īpašniekam, kas ir Guseļnikava kungs, un tāpēc faktiski parlamentāra komisija vēlas noskaidrot komentāri, kā no Guseļnikava kunga, tad no tiem tādam augsti prominentam Eiropas personam, kā bijušais Dānijas premjerministrs un pēc tam NATO ģenerālsekretārs vai Vācijas dienesta vadītājs, ja kāda viņam tur arī bija vēsturiska loma, vai viņi tikai tā novēroja un veidoja to tā saucamo vadību formāli, vai kas tur ir, un vairākas reizes publiski arī Ainars Šlesers runa pirms vēlēšanām par to saucamo konsultācijas līgumu, kas bija noslēgts caur citam radniecības kompānijam ar Juriju Jurašu par 500 tūkstošiem. Suma ir ļoti liela, nu, un, protams, absolūti logiski zināt, vai tas ir tiešām viena no kārtēm tā saucamam schēmam, vai tas ir konsultācijas, vai kas ir, ja? Bet tie miljoni aizgāja prom no Latvijas. Ja? Jautājums par ABLV, par citam bankam, ja? Parādās, protams, vēlēšanas laika pie mums, aiz arī pirms vēlēšanas laika tie, kas ar vēlētājiem ļoti daudz iedzīvotāji runā par bankas kontiem, mazas firmas par konta atveršanu, kas aiziet šobrīd 3-4 mēneši. Un es gribu pateikt, šeit nekada gadījuma neviens nerunā, nu, jebkura gadījuma es nerunāju par šiem lietam, kas ir saistīti ar Krieviju vai ar, nu, saucamu naudas atmazgāšanu. Nē, runa iet par jaunas firmas izveidi, nu, cilvēkiem, kas nav pagātnē nekas. Jā. Par parastiem, tāpēc šobrīd šeit nekada gadījuma es negribu pateikt, ka, protams, jebkura Saeimas komisija, jebkurs veidojums, kur veido politiķi, tas ir politiskais darbs, protams, jā, bet ja mēs paskatāmies kārtības rulli, tur uzreiz ir viss aprakstīts, jā, ka pirmkārt piesaistīts darbam prokurors, un tas dot uzreiz, nu, tādu, teiksim, profesionālu virzi. Smaksvaru, no tā, logiku, un prokuroram, vai tas varētu būt daudz skaitli, prokurora, un ja viņi redz šeit uzreiz kaut kādas, nu, tiešām nelikumīgas lietas, tad viņi var ierosināt savu procesu. Vai esat domājuši, kurš vadīs komisiju? Nu, zināma logika ir, ka viņu vajadzētu vadīt iniciatoriem, no frakcijas Latvijai pirmajā vietā novirzīts Vilis Krištofans, kas savā laikā pats, nu, ja var tā pateikt, bijušais bankiers vadīja banku, pēc tam bijušais premjerministrs, ja, tas ir viens no variantiem, nu, vajadzētu skatīt. Kā deputāti lems tā būs. Otrs jautājums, jūs jums bija pajautāt, nedēļas nogalē notika jūsu agrāko sabiedroto Rīgas domē partijas saskaņa kongress. Ir 100 dienas noteikts, kurā partija mēģinās, tā sakot, dabūt uz kājām atpakaļ. Kā jūs vērtējat, kas notiek šajā partijā? Nu, šobrīd grūti laiki, es domāju, trīs partijām, kas vairāk nav pārstāvēti Saeimā. Viņi ir ļoti dažādi. Jauna konservatīva partija, kur mēs redzam cilvēki masveidi iet prom no partijas, ir attīstība par
kur arī ļoti grūts process, un ir saskaņa. Ja? Nu, šobrīd mēs redzam, ka zināmā mērā tas pats cilvēks, kas vadīja šo partiju pēdējie gadi un bija vārties līderis, arī ir pie varas. Es uzreiz pateikšu, ka es esmu ievēlēts no saraksta partijas Latvijai pirmai vieta, bet es pārstāvu savu partiju, tas ir Gods kalpot Rīgai, reģionālo partiju, sava laika, no varbūt tā zināmā mērā pēc manas iniciatīvas, bet ar pilno GKR partijas biedru atbalstu mēs pieņemam lēmumu, nu, maigi pateikt, distancēties no partijas saskaņa, vairāku iemeslu dēļ, es varbūt šobrīd netarīšu laiku un par ko nesaskaņu. Kas notiks ar saskaņu? Jūsu prognozes, kas notiks? Es gribu pateikt vienu, ja šobrīd ar mums. Mēs distancējamies daži gadu atpakaļ un mēs neplanojam tuvināties saskaņu. Tas būtu diezgan divaini. Prognozes, es domāju, ka viņam būs diezgan grūti un vispār es pateikšu, ka man liekas tie laiki, kad veidojas mononacionāla partija, īpaši runājot par krīviski runājušiem cilvēkiem, šis laiks iet uz beigam. Protams, var paliek radikālas partijas, bet vairāk tie cilvēki, jaunieši, kas šobrīd pabeidz skolu, tas ir cilvēki, kas ir Eiropas cilvēki. Kam vienalga, kada valoda runāt, vai dzimta krīva valoda, vai latviešu valoda, vai angļu valoda, vai citas valodas. Ja? Un tāpēc es domāju, ka tā robeša līnija vajadzētu būt citi, bet ne tā, kā partija ir apvienojis cilvēki, kas ir vienas tā.